tas viens no pasākumiem Rīgā, bet dažādi pasākumi šodien notika arī daudz citur Latvijā vietām, pulcējoties arī plakātiem, citviet, aizdedzot svecītes vai par ziedojumiem ēdot ukraiņu boršu. Notikumus apkopoja Dinī Jemeļānova. Latvijas rietumos Liepājas teātris savu nostāju kara gada dienā pauda izkarot cilvēka figūru ar cūkas galvu. Savukārt pilsētas centrā visas dienas garumā par kara šausmām atgādināja digitālā izstāde izpostītā Ukraina. Tāpat te varēja ziedot naudu, zeķes, cimdus un citus adījumus. Tas ir ļoti smags darbs, jo es esmu represētājs, es esmu izcietis visas tās Krievijas, Krievu varas, netaisnības un izdarības, un es ļoti pārdzīvoju par ukraiņu tautu. Pie siltas borša bļodas šodien tikās jaunjelgavieši. Vecpilsētas parkā tapis saulespuķu dārs, lai atgādinātu par notikumiem Ukrainā un stiprinātu cerību, ka nav vairs tālu diena, kad saulespuķis uzziedēs brīvā Ukrainā. Krievija atkāpsies uz savām robežām un vēl ilgi maksās par šo. Ko viņi izdarīšu Ukrainas tautai? Karu neesam, paldies Dievam, pieredzējuši, bet nu, tagad mēs to ļoti nopietni uztveram beidzot. Nopietnis un stingrs nosodījums agresoram šodien izskanēja arī Daugavpilī. Uzrunās gan latviešu, gan ukraiņu, gan arī krievu valodās sanākušie centās smelties spēkus, lai ikdienā spētu pārliecināt tos, kas izvēlas neredzēt Krievijas ļaunumu. Mums ir paveicies. Ukrainas vietā tiešām varējām būt mēs. Mariupolas vietā varēja būt Daugavpils. Tikmēr Rēzeknē liels cilvēku pulks šovakar pulcējās festivāla parkā. Viņa vidū gan kopš pavasara Rēzeknes novadā pagaidu mājas atradušie kara bēgļi, gan viņu atbalstītāji – latgaliešu ģimenes. Nedrīkst atkāpties nesot. Sevišķi tādās pilsētās kā Rēzekne, Daugavpils, kur no oficiāli no mēra šī ziņa nav tikusi pausta. Tātad vismaz mēs par to runājam. Slava Ukraini! Молодці! Отак тримати дальше! Дінія Ємельянова, Мариус Юс, Латвія Телевізія. Сатарбіба РТВ Курземе, Земкілес Регіонало Телевізію, УНЛРТ+.